Jā, labdien visiem. Kā jau Toms sākumā minēja, tad mēs centrā vai vispār Latvijas energo koncernā ne tikai skatāmies uz pilotprojektu, kā attīstīt uzlādes tehnoloģijas, bet šeit centrā domājam arī par to, kā izglītot sabiedrību ne tikai efektīvā enerģijas lietošanā, bet arī elektrotransportā un papildinot nedaudz to, ko kolēģi teica par šo pieredzes stāstiem, tad arī mums neliels pieredzes stāsts no pagājušās nedēļas viesojāmies Ziemeļvidzemes pamatskolā, tas ir nedaudz pirms Valmieras, un tad, kad tu reģionos uzdod jautājumu, cik tad tālu var aizbraukt elektromobīls, tad līdzīgi kā Arnis sākumā teica, tas tā pieredze uz to Volkswagen to paudzi ir ļoti iesērusies reģionu ietverā, un tur ir liels pārsteigums, kad tu pasaka, ka elektroauto var aizbraukt 200, 300, 400, Tesla un Audi, piemēram, vēl tālāk, tad, ja mēs salīdzinām šos distanci nobraucamo jau tālākā laika griezumā, un šajos reģionos šī informācija aiziet diezgan lēnāk, nekā mēs skatāmies šeit, piemēram, Rīgā, un tādēļ ir vērts arī komunicēt un domāt par to. Savukārt, par to, ko mēs vēl esam šeit centrā darījuši, tad, protams, līdz šim tā pieredze ir bijusi ar mūsu Fiat elektroautomobiļiem. Noteikti šīs prezentācijas pieredzes stāsts esat dzirdējuši gana daudz un plaši. Tad, redzot, kā attīstās uzlādes tirgus, redzot, cik daudz parādās arī elektroautomobiļi šobrīd Latvijas, Eiropas, pasaules tirgu, arī mēs šeit centrā sapratām, ka ir vērts papētīt šo eksploatācijas pieredzi no parasti cilvēku skatu punktu, no uzņēmumu skatu punktu, un salikt, kad mēs ja līdz šim varbūt no tādiem dīleriem, mēs dabonam mašīnu patestēt nedēļas nogalē, dažas dienas, tad mēs sapratām, ka īsti ar šīm dažām dienām nepietiek, lai notestētu, un nu, jo tad mēs esam ieplānojuši, mums ir skaidrs, kur mēs vēlamies aizbraukt, nav negaidīta situācija, viss rit pēc plāna, un tādu īstu eksploatācijas pieredzi ir diezgan grūti dabūt. Līdz ar to mēs sadarbojamies ar Scandi Motors, ar Volkswagen, ar Kia, un no janvāra līdz jūnijam, tātad ziemas pavasars mēnešs, gandrīz katru nedēļu, braucot nedēļu, divas, trīs ar vienu elektroautomobīlu ikdienā, no rīta līdz vakaram tālākus, tuvākus gabals, pētījām gan uzlādi stīklu, to, kādas nianses parādās šajā visā, un ir ļoti interesanti novērot tās atšķirības gan nobraukuma ziņā, gan arī tajās vidējās kilovatstundās, cik tad ir patēriņš, cik daudz ir vajadzīgs apjoma ziņā, un jau šos datus starp dažādajiem elektroauto tirgotājiem jau salīdzināt tādā reālā eksploatācijā. Un, protams, tur tās atšķirības tajos cipros ir vērojams, protams, ir starpība, mēs braucam janvāra beigās, kad ir bija kārtīgi mīnus 25 grādi, vai tas ir jau jūnijs un tamlīdzīgi, bet nu, mēs mēģinājām arī to testa periodu dalīt tā, lai nu, iegūtu pēc iespējas ticamākus datus tādā pusgada griezumā. Un, nu, jā, mēs kopā nobraucām 14,008 kilometrus. Var redzēt to sadalījumu, mums bija ar Kijā visvairāk senāts nobraukt, pēc tam attiecīgi tas pārējais jau ir vienlīdzīgs. Un šos 14,000 pēc tam rēķinot izmaksas no tāda uzņēmuma puses, ja mēs šos darbu vajadzībām būtu braukuši ar parasto degvielas automašīnu, tad tā būtiskā starpība ir diezgan liela. Ne tikai uzlādes ziņā, cik mēs samaksājam par elektrību, lādējoties, bet arī Jūrmalā iebraukšanas maksa ir tāda 2 eiro katru dienu šajien braucot, vai arī Rīgas satiksmes stāvētās Rīgā stāvot. Tās šķiet, ka mēs to darām diezgan reti, tad, kad mēs sākam likt tos skaidrs uz papīru, īstenībā mēs to darām diezgan bieži. Īpaši uzņēmuma darbības vidē, tad nu, pa tikšanām mēs braucam vairākas reizes, un nu, bieži vien A zona, tur, kur visdārgākā, tur arī ir vis tās brīvākās vietas, un līdz ar to, nu, ja tev ir interesi kaut kur braukt un stāvēt, tad tu meklēsi, un tad tas ir iemesls, kā ietaupīt arī uzņēmumam. Un, nu jā, tas, kas šajā pusgada griezumā, ko mēs novērojam, arī Audi, atklājot e-tronu, prezentēja savus datus par šo vidējo nobraukumu tādā ikdienas ciklā, tad mums tie sanāca 97 ar kaut ko kilometri. Tas ir tas, ko reāli vidēji cilvēks ikdienā veic ar savu automašīnu. Tātad, principā, mājas, darbs, veikals, izklaides vieta un tad mājās. Un, arī tajā kopējā nogrieznī mēs redzam, ka ir tikai dažas dienas, kad mēs tā kā braucam kaut kur tālāk ceļojumā apkastīt Latvijas vietas. Un tas arguments, ka mums vajag lielu akumulātoru, nu, mēs esam pieraduši pie benzīna mašīnas, tad nu, tas īsti neatmaksājas un nav tā vērts, lai tu to lielo apjomu uzturētu savā ikdienā. Un
šeit novērojot, arī pēc tam paņemot skaitļus, izrēķinot, secinājām, ka bieži vien lētāk ir pēc tam aiziet uz kādu ilgtermiņu īri. Kargurū nebūs šajā gadījumā efektīvākais, bet īrē paņemt kārtīgu džipu un tad brīvdienās var apbraukt visai Latvijai riņķī, bet tas iznāks efektīvāk nekā šo mašīnu turēt ikdienā. Un, protams, arī klimata lietas. Nu, līdz ar to mēs īstenībā nepārkāpjam vidē pār šiem 100 km, par ko ir vērts komunicēt, jo bieži vien mēs domājam, ka mēs nobraucam vairāk un daudz vairāk. Un, kad mēs katrs varam pats ielikt savā papīrā, cik mēs nedēļā divās patērējam, tad īstenībā dati parāda visam kaut ko citu. Par vidējo patēriņu, tad, jā, protams, ka ziemas mēnešos tas ir lielāks, diezgan loģiski, bet arī mūsu pusē novērojot šīs jaunajām automašīnām, arī tas kritums ziemas mēnešos, viņš nav tik liels, kā tas bija kādreiz pirmās, otrās paudzes automobīļiem. Un, varbūt tur ar Nissan mums sanāca tiešām izbraukt pašā augstākajā laikā, un tad bija tie mīnus 25, kad tu aizēji no rīta, un tad ir tas plus automobīlim, kurš uzsilst 2-3 minūtes, un tev ir silts, un tu skaties, kā kaimiņš vēl kasa savam stiklam nost ledu, un tu jau brauc. Protams, patēriņš ir lielāks, ar to ir jārēķinās, bet arī degvielas patēriņš ir lielāks augstā laikā. Mēs ejam arī no rīta, tomēr piešķiļam, un kamēr uzsilst, un arī nu, šie ir aspekti, ko ir vērts ņemt vērā. Savukārt vasarā tad jau tas patēriņš izlīdzinās, un tad tādā mēnešā un gada, pusgada griezumā īstenībā tie dati savākās ar to vidējo, ko arī autoražotāji norāda. Ir korelācijas, protams, kā mēs braucam, un tam līdzīgi, tomēr tas tik būtiski neatšķirās. Nu jā, un tad arī paši papētot īstenībā, kas ir tas, ko mēs ikdienā izmantojam no tiem uzlādes veidiem, tad mājās, protams, mums tā lādēšana sanāca mazāk, dēļ arī varbūt dēļ infrastruktūras, arī es dzīvoju dzīvoklī, un tā ir šobrīd tā problēma. Es gan jautāju, man ir jaunais projekts, un arī jaunajos projektos šobrīd ir diezgan grūti sarunāt, ka varētu izvot kabeli, jo tas apsaimniekotājiem arī ir sarežģīti, kā tur pievilkt dzīvoklim papildus norēķinus klāt, ko teiks pārējie, vai tev ir stāvvieta iekļautā tava īpašuma teritorijā, kad arī šis jautājums arī tādiem jaunajiem projektiem nav līdz šim arī krietni aktualizēts. Savukārt, nu jā, mums pie centra vidēja ātrās uzlādes stacijas, līdz ar to, protams, tas vairāk ir lādāts šeit, un ātrā uzlāde tiešām izmantojam principā tikai tālākos braucienos uz Liepājas, Daugavpilu, Alūksni, kur mums sanāca katrā no dienām būt. Un tā atšķirība, nu jā, šeit tādā krietni lielākā griezumā, kad, protams, ikdienā parāda arī, ka tie 70% no tām uzlādēm 80% ir pie vidējām ātrās uzlādes acijām lēnajām, kas arī varbūt tādā pilsētu plānošanas tālāk nevēl arī mēs, ne tikai ātro uzlādes staciju Pulkvišu Briežielā, Pārdaugavas pusē likām, bet nu, ka vidējais uzlādes acijas būs tās, kas arī ilgtermiņā mūs noteikti interesēs arī no sabiedrības puses, ja no Eiropas Savienības puses ir vēlme pēc šīm lēnajām uzlādēm, nu tad lēnās uzlādes mūsuprāt vairāk būs aktuāls tieši pie mājām, lai mēs varētu lādēties, savukārt tādā biznesa vidē, ja mēs braucam no tikšanās, ja mēs braucam uz darbu, tad, protams, pilsētā ir efektīvi piebraukt, vidēji ātrajā uzlādes stacijā uzlādēties, arī tādēļ tas ir pie veikaliem arvien vairāk attīstīts, ka tur ar šo lēno uzlādi būs krietni par maz. Bet, nu jā, Rīgai ātrā uzlāde noteikti nav no tām aktuālākajām tādai ikdienas lietošanai. Jā, patestējām arī sākumā par to, cik tad īsti mums sanāk izmaksas CSDD uzlādes acijā, jo mūsu testēšanas periodā arī Latvija Energo mums vēl nebija atklātas un bija tikai pats būvniecības process, tad mums sanāca 24 eiro tā vidējā izmaksas par kilovatstundu, un tur arī tajā grafikā var redzēt, kas tad notiek, ja mēs lādējam virs tiem 80%, arī šīs situācijas mēģinājām noķert un notestēt, un tad var būtiski redzēt, ja mums ir maziņš akumulators, bijis ļoti zem šīs akumulatora līmenis, tad mums pat ir 20 centi, kur ļoti maz kur nokritās zem 20 centiem, bet ja mēs lādējam 80-90, tad trīs reizes lielāka summa, ko mēs samaksājam. Un tad tas, ko teica arī kolēģi iepriekš, kad nu, tad jau jāvērtē, kur ir efektīvāk lādēties ātrāk, kur ir efektīvāk ilgtermiņā un skatīties, plānot savus maršrutus. Mēģinājām arī mēs nelādēt katru reizi pilnu akumulātoru, arī skatīties, nu, jo mums ikdienā nevajag katru dienu pielādēt pilnu, tas tā kā ar telefonu, cik tam mēs viņu bieži pieliekam pie rozetes, bet principā mēs uzlādējamies, kur ir iespēja, un tad mēģinam vilkt līdzi un skatīties, kāds ir mūsu iespējas. Jā, par tām izmaksām, ja mēs salīdzinām ar šiem ražotājiem un to, kas mums izdevās, tad, nu,
tā starpība starp vidējā ātrā vai lēno uzlādi šajā gadījumā pret tā ātrā uzlādi pie kaut kāda cenu apjoma. Mēs paņēmām CSDD, cik mums sanās tās vidējās izmaksas, tie 24 eiro un tad 15 eiro centi par to, cik mums sanāk vidēji uzlādi, tā kā elektrība mājās, tad tās izmaksas nav būtiski lielākas. Tā ir tā labā ziņa, jo tā kā arī runājot ar pārējiem, novērojam to situāciju, ka daudz uzskata, ka ātrā uzlāde ir būtiski dārgāka pret parastajām cenām, bet nu, tur tā cena arī izlīdzinās. Un tas, ko teica arī kolēģis Ģirds, nu, kad lēnā uzlāde un vidē ātrā ir pie kaut kādiem konkrētiem nosacījumiem efektīvāk, un ja mums vajag kaut kur aizbraukt tālāk, nu, tad mēs esam spiest arī par šo pakalpojumu, par šo privilēģiju, ka mēs tiekam ātri pie šīs elektrības, un arī samaksāt, nu, kā par jebkuru pakalpojumu līdz šim. Nu jā, mēs nobraucām tad bišķiņ zem 15 tūkstošiem kilometru, un te var redzēt tās aptuvenās izmaksas, ko mēģinājām salikt kopā, cik tad šī uzlāde mums izmaksāja. Proti, tad iznāk mēs aptuveni 15 tūkstoši kilometru nobraukšanai, esam izmaksās par uzlādi, esam 400 eiro ar kaut ko iztērējuši, un tad mēs varam mēģināt salikt kopā tādu degvielas mašīnu, cik tad tur izmaksas pie vidējā patēriņa 7, kā ir nu, tā Latvijā, tad nu, vismaz šeit arī var novērot to balansu starp to, cik efektīvs ir elektroautomobils, īpaši jaunie mobīļi. Nu, jā, tad 6 mēnešos 15 tūkstoši nobraucām, tas ir arī ikdienā, nu, tomēr skatoties, cik daudz un tu vari darba vajadzībām braukt, cik tu izmanto privāti, un nu, ir grūti pārkāpt 100 km, ja tev ir darba stundas no 8 līdz 5, un tiešām tikai brīvdienas, lai kaut kur dotos. Katrā gadījumā problēma, tiešām tas, ko teica CSDD attīstītais tīkls, vairs nerada problēmas pārbraukt. Divas nedēļas atpakaļ ar kolēģiem arī braucām uz Alūksni, līdz Alūksnei ar Nissan Leafu 40 kWh bez uzlādēm aizbraucām, 35 minūtes bija atkā pilns un braucām tālāk. Līdz ar to, nu, šī gadījumā pusstundu, brieži vien mēs tāpat iebraucam Statoilā, mēs paņemam bulciņu, mēs paņemam kafiju, mēs izstāvam rindu, kamēr viņi tur ieliek kečupu, kamēr viņi ieliek visu to sastāvdaļas. Īstenībā, uzņemies kronometru, tas laiks tik daudz arī paies. Par tām urnām un sniegu arī mums bija situācijas. Bija ziemā, mēs arī Olēnē piebraucām un tieši mašīna šķūrēja ciet uzlādes staciju. Ieraudz elektromobili, tad viņi smuk iztīrīja to vienu iebraukšanas vietu un tad turpināja tālāk tīrīt. Līdz ar to, protams, reģionos tās uzlādes stacijas, nu, viņas tiek izmantotas arvien varbūt salīdzinoši retāk, bet tā interese reģionos ir krietni lielāka. Nu, ja mēs Rīgā tajās trīs populārajās vietās apstājāmies, tad nu, viņas ir nostīt tālāk, tad reģionos vienmēr būs cilvēks, kurš atnāks un pajautās, un tad tu īstenībā to pusstundu pavadīs runājot, un cerams, ka nelīs lietas, nebūs vētra, bet tad jūs varat iesaisties mašīnā, un ja jūs viņu iesaisties mašīnā, tad tur būs laime vispilnīgākā, jo nu, tā tomēr ir lieta, kas visus interesē, bet ne visiem ir pieejama. Nu, jā, tas neliels stāsts no manas puses, un jautājumi tad jau droši vien pēc tam, pēc kafijas pauzes. Jā, droši jautājumus varat arī noķert Edgara kafijas pauzē viņam uzdot.